Re, viss ēters ir te! Lai atbalstītu mediķus, kuri pārstrādājušies un izdegoši Covid nodaļās, sabiedriskā labuma organizācija Hospice LV atsākosi līdzekļu vākšana akcijai Attālpa mediķiem. Latvijas viesurnām izmitinās ārstus, māsas un māsu palīgus, un tas ļaus viņiem kaut nedaudz atvilkt elpu un atpūsties no skarbās ikdienas. Turpina Aikiņs. Dainis Laugalis ir feldšeris un strādā vienā no karstākajiem punktiem – Stradiņu neatliekamās medicīnas centrā. Viņš liek katetrus, ņem asins analīzes, dod zāles, veids kardiogrammas. Nereti jāprūpē 17 pacientu reizē. Izmisums šausmīgs. Brīžiem ir tā, ka dakteris prasa, kur ir bērziņš. Es saku, es nezinu, es vēl kalniņu neesmu redzējis, ka nu, tie pacienti krājas. Covid pacientu aprūpe notiek pilnā aizsargtērpā. Tas traucē darbam un sviedrē. Tu svīsti, tu pēc tam viss atlikušās stundas, kas jāpavada darbā. Nu, latvisku runāju, tu vienkārši smirdi. Tu smirdi blakus tam pacientam un pašam tev ir nērti. Tāpat pakausi elpo bailes neaiznest vīrusu uz mājām. Tu nekad neesi drošs vai tu neaiznesīs viņu saviem radiniekiem. To mūsu nogurumu izjūt arī mājinieki. Tu pārnāc no tām 24 stundām. Negribas runāt, ieej dušā un vienkārši ej guli. Šis izdegšanas nogurumā epizodes kļūst arvien smagākas un uz to darbu gribās iet arvien retāk un retāk. Un nav arī personāls, kas ar šiem pacientiem strādā un virsmāsas ar putām uz lūpām lūdzās, vai tu nevar paņemt vēl vienu maiņu. Tā mēnesī tiek nostrādātas 240-250 stundas. Piedāvāto iespēju atpūtu laukos, Dainis ļoti gaida. Trīs dienas ārpus darba, ārpus laika. Un es labprāt viņus noteikti izmantošu. Hospice LV apzinājas pirmos 30 mediķus, kuriem piedāvās doties uz kādu no viesunamiem. Prioritāte – tie, kuri strādā ar Covid pacientiem. Jo tur strādā mediķi, kuri ikdienā saskarās ar nāvi, saskarās ar šo smago slimības gaitu un dažādām situācijām, kas ir psiholoģiski ļoti smagas. Savukārt viesunami nereti mediķu ģimenes gatavi izmitināt pat bez maksas vai lētāk. Uzņēmēji ir ļoti, ļoti pretimnākoši, un mēs esam Hospice LV komandi, tie, kas nodrošina šo satikšanos. Iepriekšējās akcijas laikā trīs dienu atpūtu laukos izbaudīja 104 mediķi un 101 ģimenes loceklis. Daudz brauc ar bērniem, bet ir tādi, kuri vēlas atpūsties pilnīgi vieni. Līdz šim akcijā iesaistījās 23 Latvijas viesnīcas un viesunami. Saziedota tika 14 100 eiro. Arī šoziem mediķu atpūtu var atbalstīt, ziedojot naudu Hospice LV mājaslapā. Aikiņs, Pēters Barkevičs, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.